Šis ir pieci. 11:40, ko es varu teikt labrīt, labrīt visiem, kas nu pat mums pieslēgušies. Gardēža svētdiena ir klāt, Ieva Andersone ir studijā. Ieva, labrīt! Labrīt! Ieva, kā šorīt jūties? Tu zini, tāds skrējiens, man bija tāds krosiņš, fitiņš bija nedaudz, bet visumā labi. Šodien atkal spīd saule un mēs šodien runāsim par kaut ko ļoti saulainu, krāsainu, jo, man liekas, tuvojās pavasars un ne tikai apģērbu gribās vēl košāku, bet arī uzēst kaut ko košāku gribās. Ja man liekas, tas pavasars, pat ja viņš īstenībā vēl kādu mēnesi ir jāpagaida, bet mēs katru dienu esam mierinam ar to, ka tas pavasars jau kaut kur gaisā jau virmo, vai ne? Es dzirdēju, ka varētu būt pat līdz plus 11 grādiem. Es ceru, ka tas nebija, ka es to nosapņoju. Nu, cerēsim, ka tu to nenosapņoji, un tāpat cerēsim, ka vismaz, ja nepamodīsies vispirms siltā saule, tad vispirms pamodīsies mūsu garšas skārpiņas. Un tāpēc tieši šodien tu esi atnesis līdz kaut ko arī ļoti gardu stāsti mums, kas tas ir. Jā, es šodien esmu atnesusi papāju un mango. Manuprāt, tie ir divi tādi tropiskie augļi, kas ir tiešām unikāli gan ar savu garšu, gan ar savu krāsu, un... Viņiem ir ļoti, ļoti daudzveidīgs pielietojums, un mēģināsim šajā īsajā pusstundā iziet tam cauri, un ne tikai tam, es arī parādīšu vienu interesantu lietu par mango, jo, ja par paju būtu tā kā vienkārši, tur mēs pārgriežam, iztīram un apēdam, tad ar mango atkal ir kaut kas līdzīgs tāpat kā ar granātāboli. Ka jāiemācās viņi tā smuki nolobīt, jā? Kā viņi notīrīt, nolobīt, jā, jo patiesībā auglis ir fantastisks, bet tieši, man liekas, ka tas šķērslīts vienai daļai ir tieši tā viņa notīrīšana. Jā, cilvēks kauliņš, un tad... Nu, tad nevar īsti saprast, kā viņi tur notīrīt, un tad atkal žēlums latvietim paliek uz tā kauliņa, paliek tik daudz tās mango gaļas, jā, virsū. Jā, un tas izmets pusi naudas, vai ne? Jā, jo, nu, ņemsim vērā, šie augļi nav lētie. Bet tomēr, kāpēc tu tas izvēlies šajā tieši laika brīdī, jo mēs gaidām vēl, kad mums pašiem sezonas augļi tikai radīsies, jau tikmēr varam izpētīt, kas tad ir ārzemēs, jau? Nē, nu, ir lieta tāda, kad mango augļas, viņš ir, protams, pilnīgi tropiskais augs, un īstenībā viņa īstā dzimtene ir Indija. Jā, jo viņš nāk vairumā 70%, viņš aug Indijā un tajā reģionā, bet jāņem vērā, ka, protams, nu, viņš aug ne tikai Indijā, bet arī Brazīlijā, jā, un Taizemē, un mango, starp citu, ir viens no tiem augļiem, kuram ir nebaidīšos šo skaitli nosaukt 2500 šķirnes. Es domāju, teiksi gadu, kad ir iespaidīgi, cik sēdīgi. Arī gadi ir iespaidīgi. Ja mango koks patiesībā šajās tālajās zemēs ir tāpat, ka varētu pielīdzināt līdzvērīgi kā mums ābele. Viņa arī forma ir ļoti līdzīga kā ābelei. Tikai no tas, ka viņiem pašam šim te kokam lapas ir diezgan palielas un viņas ir diezgan pacietas un viņas arī maina krāsu. Gluži tā kā mums rudenī jā, bet nu ābelēm paliek tikai brūns lapas, tad šeit no zaļām lapām paliek dzeltenīgas, oranžīgas, kaut kā līdzīgi, tā kā auglis, jā. Un pats koks, kā jūs minēju, var būt pat līdz 300 gadus vecs. Un joprojām dod labus svaigus. Jā, viņš ražo. Un jāņem vērā, ka ne tikai mango kā pats par sevi kā šķirnis ir dažāds, bet arī formas auglim ir dažādas. Nu šoreiz uz studijas esmu paņēmus konkrēti vienu no šķirnēm, kas ir... Varētu teikt, viņš ir tā kā sirds formā. Tas ir klasiska tāda forma, liekas, klasiska forma, un viņš ir zaļš. Jā, bet, protams, jāņem vērā, ka tas nav taisnība, ja viņš ir zaļš, tad viņš ir zaļš negatavs. Nē, tā ir tāda šķirne. Jo ir mango, kas ir pilnīgi gaiši dzelteni. Tas ir viens no dārgākajiem, viens no ekskluzīvākajiem mango, tas ir Taizemes mango. Un viņš Latvijā šat tad mūsu lielveikala plauktos arī ir bijis, bet nu cena ir tuvu 5-6 eiro gabalā. Protams, mūsu labākajos restorānos viņa desertā var baudīt, un pat es arī baudījusi, un tiešām, nu viņa garšu atšķirība. Nevar. Nu manām atšķirība, protams, jā. Bet ir arī, protams, tādi mango, kas ir oranži, sarkani. Un tā nav, ja mēs veiklā redzam gan oranžus, gan sarkanus un zaļus, tad es tikai ņemu to sarkano. Nē, mango, lai mēs varētu, šķirnes, lai mēs mango varētu noteikt, ka viņš ir gatavs, iespiežot atkal ar pirkstiņu, ir mīksts, bet ne pārāk. Un ja mēs redzam kaut kur kādu tumšu pleķi, nu to gan neņemam, jo tas ir tāpat kā ar ābuli, ja tu redzi, ka viņš ir sācis bojāties,
nu, viņš nav vairs derīgs lietošanai. Tātad tur jau ir iekšā tās sliktās šūnas, ja, tāpat līdzīgi kā mums, ja kaut kas mums notiek, tad nu, arī īsti kaut kas nav riktīgi pareizi. Nu, lūk, un tāpat arī ar šiem te augļiem. Ja, bet kā tad, lai es mango? Izvēlos to mango? Kā lai zinu, vai viņš ir vienkārši tādu šķirni, ko es nepazīstu, vai viņš tomēr nav? Nu, atkal jāņem vērā tas, ka nu, Latvijā, protams, nu, nav tā, ka mums ir nolikts lielais plauks. Droši vien tu varētu apmulst, ja tu aizbrauktu vienalga, es nezinu, uz Taizemi vai uz Indiju, un tu tur ieraudzītu šos te mango kalns, un tad tu tā kā varētu apjukt. Nu, Latvijā veikalos laikam īsti apjukt nevar. Pārsvarā ir šie zaļie vai... Jā, bet ir viena svarīga lieta, kas ir mūsu Latvijā un kas nav slikti, jo tāpēc, kad piņemsim, ir daži lielveikali, kuri šo produktu neved, bet ir lielveikali, kuri ved. Un ja jūs esat ievērojuši sīkāk, un tāpēc es arī paņēmu studiju un pēc tam varēs arī YouTube apstīties, ir tādas uzlīmītas Eat Me vai Ready to Eat. Tātad angliski mēs ar to saprotam gatavs ēšanai. Tātad šis te pircējs mums tātad ko dara? Viņš mums jau pasaka, pārdevējs mums jau pasaka, ka šo mēs varam ēst. Ja? Viņš ir gatavs lietošanai. Jā. Un līdz ar to, ja mēs redzam lielveikalā šo zīmīti, nu, protams, ka mēs pastamies, vai viņš nav bojāts vai kā, bet principā tātad viņš ir gatavs lietošanai. Tātad mēs varam droši viņu ēst. Ja? Nu, ko, maz muzikāla elpas ievilkšanas pauzīte, un tad diezvai dabūsim uzreiz nogaršot, bet tad par papaju mazliet vairāk. Jā, vēl bišķiņ par mango, un tad par papaju, un beigās mēs kaut ko nogaršosim. Ieva Andersona Gardeša svētdienā klāt pie manis Mārsupunas Holsteins. Šeit mēs runājam šodien par eksotiskiem augļiem, par papaju un mango. Par mango vēl mums bija jāpiepilst arī par tām labām īpašībām, ka arī mango, protams, mums kaut ko parūpējas par jā, mums. Ja mēs vēl par pašu auglību visam īsi, vispirms tad rūpīgi arī jāplūko mize. Tā jābūt ir pilnīgi gludai, ja kā es minēju, un ar vaska spīdumu. Tā ka viņš nedaudz spīd, tad mēs zinām, ka viņš tiešām ir svaigs. Un vēl, nu, es nezinu, vai Latvijā tas ir gan iespējams, bet nu šat tad paostot mēs jūtam, ka viņam ir jāpasmaržo saldi patīkami. Tad mēs varam pārliecināties, ka viņš tiešām ir labs un garšīgs augļs. Ja? Un tad par to, kas tad viņā ir labs. Viņš tiešām ir augļs, it kā liekas, viņš ir ļoti salds, bet viņi pat iesaka cilvēkiem, kas cieš no cukura diabēta vai no reumatisma. Viņā ir iekšā šīs te labās vielas, kas palīdz to nedaudz. Tāds mazs paradoks. Jā, vai ne? Ja domāju, viņš salds, bet jā, tā ir. Un, protams, nu, viņš ir no tiem augļiem, un es domāju, pavasarī, kad mēs esam nedaudz arī organismus, ir jau izsīcis no visiem vitamīniem, un organismā nedaudz jau sāk tuvoties tāds neliels stress, jā, tad viņš arī tiešām šobrīd ir jābauda, jo viņš mazina gan stresu, uzlabo gan matu, gan ādas stāvokli un tikai un smadzeņu darbību, jā. Un vēl ir viena svarīga lieta, kaut kas ļoti līdzīgs kā ar mūsu burkānu, kad mēs spiežam sulu, mēs piepilinām nedaudz pilīt olīvēļas. Arī šo augli, ja mēs ēdam no rīta, svaigā veidā. Daiviņa tāda. Daiviņa, jā. Tāda, ieteicams ir nedaudz uzpilināt olīvēļu. Tas labāk uzsūksies viss šīs te vielas. Kā sanāk, es paņemu to daiviņu, es uzpilinu un tad viņa tā kā... Viņu reist. Es parādīšu ļoti foršu lietiņu un arī ieteikšu kaut ko iegādāties visiem gardēžiem, ar kuru palīdzību varēs redzēs, cik tas skaisti izskatīsies un tev liksies wow! Es katru rītu gribu tādu ēst. Ļoti viegli sadalīt kā mango, jā. Ja? Labi, tas nu, man mums jāparunā par papāju tagad. Par papāju. Nu, tu, ja par tu... papāju. Kurš nu kā izrunā, vai ne? Es nezinu, man liekas, tas varbūt šajā šodien, šorīt tas nav šodien tik būtiski. Šodien to nerisināsim to, kāpēc tu esi atnesis papāju, Klau? Nu, papāja ir mans mīļākais auglis. No visiem iespējamiem. Protams, ja man noliktu papāju un vīģi, tad es, protams, viņus saliktu abus vienā kastītē, jo zaļā vīģi atkal ir otrs mans favorīts, bet nu, papāja ir īpaši augs. Nu, Latvijā, diemžēl, mūs diezgan apbižo lielveikali. Ir tikai, nu, atļaušos teikt, viens lielveikals, kurš Rīgā ieved ļoti kvalitatīvu papaju. Visticamāk, ka viņa arī nāk vairāk lielākoties no Brazīlijas un bieži vien viņa lido.
atšķirībā no citiem augļiem, kuri brauc ar mašīnām Sanāk, vai ar kuģiem. Tas atlidot tie ātrāk pie mums nonāk, jā. Ticamība, ka viņi nu, viņi arī varētu svaigāt, būt mazāk, jā. Varbūt apstrādāti vai. Nu, viņi, jā. Bet nu, papaijā jāņem vērā tāds fakts, ja mēs par mango varētu teikt tā, ka mango varētu bišķiņ ilgāk pastāvēt, un ja arī viņš ir zaļš, kā es minēju, viņu var ielikt. Nu, viņi nevajadzētu tiešos saulstaros gatavināt, jā. Protams, vislabāk viņi ir ielikt skapītī. Kaut jā. Kur, kur durtiņas ir ciet, un jūs redzēsiet, ja viņš ir zaļš, tas nenozīmē, ka viņš ir zaļš un jāmet ārā, nebūt. Ielieciet uz vienu dienu divām, un jūs redzēsiet, viņš būs gatavs, bet nekādā gadījumā leduskapī. Tad, kad viņš jau ir nogatavojies, tad var likt leduskapī. Bet ar papāju ir pilnīgi pretēji, mēs neliekam viņu ne leduskapī, Neskapītī, jo, godīgi sakot, šī man arī ir iegādāta piekdien, un tu jau redzi, kāds bišķiņ auglīts jau ir sācis nu, nedaudz bojāties, jā, tāpēc, ka viņš ļoti, ļoti ātri, viņš tiešām ir pavisam mīksts, un šim auglim gan ir jāskatās, lai viņš ir skaisti dzeltenīgi zaļš, jo viņš ir papilnīgi zaļš, nu, visticamāk, ka viņš ir arī zaļš. Un ļoti līdzīgi arī ir šis, nu, mēs, protams, mūsu lielveikalos neviens nekontrolē to tik ļoti, bet es zinu, ka ārzemēs bieži vien arī tirgos viņiem nepatīk, ka mēs spaidam tos augļus, jo līdz ko mēs sākam viņu spaidīt, iedomāties pa dienu, cik viņus saspaida, ja? Viņš vienkārši ātri sāk bojāties. Nu, lūk, un... Bet šai... spaida, lai pateikt, vai ir mīksts. Nu, jā, īstenībā, no kā var savādāk pateikt, pareizi. Nu, jā, bet tātad mēs šo augli ņemam tādu, tiešām, lai viņš ir tāds smuki oranžīgi dzeltens. Un jāņem vērā, ka auglis ir ļoti smags. Protams, es arī esmu daudz ceļojusi un redzējusi viņu dzīvajā augam, un esmu redzējusi, ka auglis var pat svērt līdz 6 kilogrami smags. Šis konkrēti ir kilo 700, tad jūs iedomājaties, ja tas ir auglis, iedomājaties, ja tāds krīt no augšas, ļoti līdzīgi kā kokos rīksts. Bet, nu jā, vidēji viņi ir 2-3 kilogrami smagi augļi. Ja? Un, nu, protams, papāja ir ar ļoti labām īpašībām, jo nu, šajā auglī ir ļoti, ļoti daudz A vitamīna. Un ne tikai viņš uzlabo tiem cilvēkiem, kam ir varbūt nedaudz problēmas ar gastrītu vai nu, dažādas kuņģi darbību, jā, viņš ir tāds maigs auglis, ko iesaka no rīta savu dienu uzsākt. Ja? Jo viņš, viņa konsistence tāda ļoti patīkama, maiga, gaļīga, un tajā pašā laikā viņa nav uzbāzīga. Varētu teikt, viņa ir nomierinoša. Ticiet man, ja jūs no rīta pamēģināsiet kaut vai pāris šķēlītes apēst, jums pirmām kārtām būs sāta sajūta, bet tāda patīkama. Ja? Un norkārt tā kā ieļots tas kundīts. Tā kā ieļots. Un šajā gadījumā arī tas pats, kas ar mango. Nebaidamies arī uzpilināt kvalitatīvu olīveļu. Jo ticiet man, nu, kad mēs pārviesīsim, tu redzēsi, viņš būs koši oranžā krāsā. Bet sanāk, es viņu uzpilinu, tad ar otiņu izbraukāju pa visu to maliņu. Vienkārši tu uzpilini un viss, un tad, kad tu jau viņu apēdīsi, nav obligāti ar otiņu vai ar karotī, tas varbūt atkal būs jau pat daudz. Nē, tas ir vienkārši tiešām tāds, tā iesaka, lai tas vislabāk uzsūktos. Lai tas vienkārši tik tā ātri, tā žiks mums neiziet ārā, tad vienkārši tiešām mēs viņu to uzpilinam. Es to pavisam arī, nu, kādu laiku atpakaļ es gan to uzzināju, jā, bet, nu, protams, es arī nevienmēr to izdaru, bet, ja es to atceros un, ja man ir laiks, es, protams, to izdaru. Kaut kas vēl par tām labajām īpašībām vēl piebilstams? Nu, protams, konkrēti šim auglim... Viņi ļoti, ļoti, ļoti daudz izmanto medicīnā. Protams, šis raidījums mums nav par medicīnu. Šeit varētu veselu raidījumu izstāstīt par to, kā izmanto gan Amerikā, gan es pat zinu, kad Gruzijā ir viena farmacēta firma, kas izmanto šīs te papājas sēkliņas. Mēs pēc tam ieraudzīsim, tur būs miljons, tā kā tādi mazi ikrīši, ja, iekšā. Un no šīm sēkliņām izmanto ļoti daudz medicīnā šo te augli. Un tas, viņš ir viens no augļiem numur viens. Nu kā, es domāju, mums viņš vienkārši ir jāvar vaļā. Nu, kamēr Dreiks mūs uzdzien, mēs jau meklējam labāko nazrokā. 11.26 minūtes Ieva Andersone ir man kopā gārdēžu svētdienā, un šodien mēs par papāju un par mango runājam, par diviem eksotiskiem augļiem. Esam tikuši tik tālu, ka nu beidzot laiks ir šķerst viņus Jā. Vaļā. Nu un mēs tātad vispirms sāksim ātri mango, un kā jau Māra redz, man rokās ir viens darbarīgs.
Noteikti mēģinām viņu aprakstīt, tāds aprašs darbarīgs, kuram pa vidu tāds, tāds metāla asmenīts, jā. Asmenīts, jā. Varētu domāt līdzīgi tā kā olu, kad sadala. Es redzēju, kaut kur man asociāts arī jā. Bija tādu olu. Nu, lūk, un kopš šis nonāca manās arī rokās, manās mājās, manā virtuvē. Nu, godīgi sakot, bez viņa diezgan grūti izcīt. Dzīve kļūst vieglāk. Dzīve ir kļūst daudz vieglāk. Un tiešām, es sevišķi tad, kad no rīta ir jāsteidzās arī bērni, man labprāt ēd, tieši meitu Sofija man ēd šo te augli. Un tas ir ātrākais veids, kā ar viņu tik galā, no rīta. Un tātad. Tāpēc es rādu. Tātad. Bet šajā gadījumā šeit ir ļoti svarīgi nevis šādi apaļi uz guļus, bet tieši ar smailāko galiņu uz augšu. Sanāk, ja mēs sistos ar olām, tātad rasnais gals uz leju. Leju tievais uz augšu, jā. Precīzi. Nu, salīdzinām, mēs viņu kā olu. Tad šo te agregātiņu mēs liekam tieši šādi. Nu, un var... Tātad tieši virsū uzliekam virsū asmenīti. Virsū spicumiņa, jā, un skaties, kas notiek mums. Ui! Nu, tātad te vajadzētu tomēr laikam četras rokas, lai divas tu... Nē, man no rīta mājās diezgan labi gāja, bet kaut kas šis man... Šis ir mazliet stingrāks, laikam mazliet... Varbūt mēs, jā, kaut kā mums ten būs Aha. labi. Varbūt ar mums bišķiņ šķīvis traucēja tā maliņa. Tātad ar vieglu rokas kustību uz abām pusēm, abos sānos piespiežot. Jā. Mūsu asmens ir izgājis no augšas līdz pat lejai un paskat, kauliņš ir palicis vidū. Jā, mums ir un palicis, jā, tici man, šis kauliņš arī nav jāmet ārā. Jā, bet, jo tur tomēr diezgan daudz vēl jā, augļa miesas klāt. Bet šis ir vairāk tāds dekoratīvs un no rīta, ja tu gribi pārsteigt savu nu, vīru, piemēram, vai savus bērnus, tad mēs paņemam šo te daiviņu. Hops, un varbūt esi redzējusi. Tā kā vien... ananāsu griež jā, citreiz. Jā, ļoti līdzīgi. Miziņa paliek plaukstā, un mēs iegriežam līdz miziņai. Un tu pastēsi, kas mums te notiek, cik skaisti. Cik skaisti, viņš tagad tāds ezīts. Kā vēdeklīts. Tagad vaļā. Jā, tas ir viens. YouTube kanālā Gardēža svētdiena, 5. epizode, Manga un papaja. Jā. Tur jums jāpārbaud vēl vienu reizi, ja mums saržīt aprakstīt. Bet tātad tiek iegrieztas apmēram nu, cik, tā kā 8 rūtis, un tad locīts pa labi un pa kreisi. Tā miziņa sanāk, ja viņa bija tā kā ovāla uz augšu, tagad mēs viņu ovāli izliecam uz leju. Jā. Un pašķeļas augšā uz augšu šīs daiviņas. Un ticiet man, viņas ar dakšiņu diezgan viegli. Nāk nost. Un šādi mēs varam tuvojušās 8. martā vīrieši, aha. draugi, mīļotie, klausties, amats ir rokā. Jā, un es domāju, un šeit nu, tiešām nav, nu, tu redzēji, tas nebija nekas tāds sarežģīts, lai to mēs nevarētu izdarīt. Nu, lūk, un šis ir viens no veidiem, kā mēs varam svaigēst. Un šeit taču nav grūti uzpilnāt olīveļu un ātri no rīta. Ļoti smuk tāda kumosiņa, tāda kāda pēram ir tāda konzerva bunžās, tāda izmēra kumosiņa mums ir sanākuši. Un vēl kas ir forši, tad, kad mēs taisam saucamās, kad ir mums ir pasākumi vai kas augļu saucamās plats, ideāli, negriežam vairs tikai banānu. Vai tu vari ieteikt, ar ko kopā iet šādi te gabaliņi vislabāk? Nu, šos es ieteiktu, protams, svaigēst, bet vispār mango, protams, ir ļoti unikāls augs. Viņš ir ne tikai desertos, ne tikai smūtijos, starp citu par biesulām, par kā mēs runājām, ja? Arī šeit mēs viņu varam izmantot, ja? Mango diezgan daudz arī saldē, bet nu, ja galīgi... Nu, ja mēs gribam taisīt kaut ko tiešām īpašu, tad mēs, protams, varam izmantot saldo, bet viņš ļoti labi iet kopā ar vistu, ar zivi. Un ļoti garšīgs ir mango carpaccio. Tad, kad tas ir tas, kad mango sagriež sīkos gabaliņos un viņus pasniedz kopā, piemēram, ar sarkano čili. Tas ir viens no maniem tādiem mīļākajiem veidiem, kā es viņu mīlu pagatavot, ja ne desertā. Ja? Tad čili arī sīki sagriežot un mango ir viens no tiem augļiem, no kuriem ir ļoti forši gatavot. Čatnīs. Tas ir kaut kas līdzīgs tā kā ievārījums, bet ar daudzām dažādām garšvielām, ar nedaudz āboletiķi vai vīnetiķi, nu, tur var ļoti, ļoti variet, bet nu šī sastāvdaļa mango plus čili, tici man, tas ir brīnums. Izcila mērci, jā. Izcila, jā. Nu, lūk, un tad, ja mēs runājam par papāju, tad papāju, nu, tur gan ir vienkāršāk. Tad mēs paņemam papāju, smuki pārgriežam uz pusēm. Drosmīgi, viņš arī viegli šķiet griežas. Pasties, kas tur mums izbira. Skaistas melnas sēkliņas birst ārā. Jā, un šīs te mazās skaistās sēkliņas. Tās mēs, ņemam ar karotīti. Un mēs izgrabjam vienkārši ārā. Tās faktiski nevajadzētu mēģināt ēst. Nē, nu vispār viņas medicīnā izmanto, bet nu mēs to neeksperimentēsim. Jo tad, kad es biju Brazīlijā,
tad man pat teica, ka viņas ir indīgas. Nu, tā es arī kaut kā pieturējos, bet, protams, kad es sīkāk iedziļinājos. Droši vien indīgas, ja nezin, kā pareizi. Ja nezin, kā pareizi tā lietot, jā, bet, protams, nu, sapratīsim arī to, kad auglis tikko noplūks no koka vai tikko nonācis lielveikala plauktos, nu, ir divas dažādas atšķirības, jo man šī unikālā iespēja bija tiešām vairākās vietās ceļot un viņu tiešām baudīt, un es nevaru aprakstīt ne to smaržu, ne to garšu, kas ir tad, kad tev no rīta aizejot uz viesnīcu brokstīs vai vienalga nopērkot kaut kur. Nu, tas ir divas dažādas lietas, bet nu šis te, tad ko mēs ātri daram? Personīgi es, kā šī augļa cienītājs numur viens, es ņemu vienkārši lielu ēdamkaroti un no rīta, tieši tāpat kā mēs oliņu ēdam. Izgrebjam, jā, no miziņas, es līdzīgi arī tā ēdu. Un ticiet man, šādu te apēdot, nu, es, protams, viņu sadalu, nevienmēr es šādu te, bet ja es neesmu pēdus kārtīgi brokastis un man vajag līdz vieniem kaut kā vai diviem izvilkt, es viņu droši apēdu. Un ticiet man, nav ne tā sajūta, ne pilnuma sajūta, ir tikai patīkama sajūta pēc tā. Man kārumniekam uzreiz nāk prātā lielisks plāns tajā vidiņā, kurš ir izgrebts, tur jāiepilda, piemēram, saldējums. Jā, un starp citu es varu atklāt vienu ļoti, ļoti labu recepti. Ar to man padalījās, kad es biju Brazīlijā. Viens slavens šefpavārs, tieši Rio de Janeiro. Es baudīju restorānā vienu izcilu desertu, mums tur dzīvo manam vīram radinieki, un mēs tikām aizvest uz vienu ļoti tiešām ekskluzīvu restorānu, un viņi zina, ka man viss kaut kas patīk un garšo, un bija tik interesanti, un viņi saka, tev šis noteikti ir jāpagaršo, es domāju, nu labi, nu kas tas nezvarētu būt, nu droši vien kāds sorberts, varbūt kāds labs eksotisks augļu mikslis, Un man atnes tādu interesantu, tādu sasaldētu glāzi, un es paņemu to vienu karotu, un es pilnīgi, man godīgi sakot, pirmoreiz dzīvē aptrūkās vārdu, un es tik ilgi lūdzu, lai tas šefpavārs iznāk ārā un man pastāsta, kas tur ir iekšā. Nu, bet un tas noslēpum. Arī, starp citu, ļoti labi uzmanēja pa paeļiet, ļoti, ļoti labi kopā ar saldējumu, un tieši ar vaniļas saldējumu. Un šo te sablenderējot kopā, tur pavisam īstenībā pavisam bija vienkārši tas process pa pāju kopā ar balto vaniļas saldējumu, un ir viena tāda laba franču lieta tur iekšā iepilnāta. Tas ir creme de cassis, tātad upiņu liķiers, tas ir ļoti slavens Francijā, vairāk vai mazāk to lieto Lionā, šajā te reģionā, un arī pie mums šur tur Latvijā viņi izmanto pie kokteiļiem, un Tas ir kaut kas fantastisks, mani draugi zina, jo dažus labus draugus es lutinu ar šo desertu šatad, jo viņi man viņu pieprasa. Lūk, šīs īpašā saldējuma kokteļa recepti mēs esam no tevis izvilnējuši un varam izmēģināt arī mājās. Noteikti, izmēģināt tiešām, jo nu, jūs paši redzat un arī Māra redz, cik tas viss ir košs un ticiet man, šobrīd mums bišķiņ pietrūkstā košuma. Pavisam maz bišķiņ līdz pavasarī. Sagaidīt to mūsu dabīgo košumu arī uzplaukstam, tikmēr jāizvēl kaut kā ar tiem ārzemju vitamīniem. Nu, ko lai dar? Jā, nu ne tikai, bet nu, pamēģinam. Atkal eksperimentējam. Nu, ko, Ieva, ar papāju mango, protams, ne viss vēl nav skaidrs, bet vismaz tā pirmā sajūta ir noķert. Kas mums sagaida nākamnedēļ? Nu, tu zini, tuvojās lieldienas. Tuvojās lieldienas. Šogad kā nu vienu gadu atkal ir ātri marta beigās. Nu, lūk, un mēs nākamajā svētdienā Mums ir atkal viesi studijā, un mēs parunāsim par gavēni, par vispār par organismu tādu, vai mums vajag bišķiņ tagad, sevi ierobežot nedaudz uz kādu laiku, vai nē, vai vienkārši tomēr ēst un nelikties nezinst. Par to padiskutēsim. Lieldienas tuvojas, man ir īsais laiks par to padomāt, vai ne? 11:35 minūtes, Ieva, liels paldies par šo iedusmojošo rītu. Tiekamies jau pēc nedēļas, atā! Atā! Tu klausies 5 LV!